Šī gada 1. septembrī durvis vēra Īkšķilas mūzikas un mākslas skola, kur tiek apgūts un papildināta zināšanas gan profesionālās ieviezes programmās, gan interešu izglītībā. Pirmais mācību uzskats noslēdzies ar audzēkņu un pedagogu darbu izstādi Īkšķilas svētā Meinarda evaņģēliskā luteriskajā baznīcā. Man pašam ir tāds brīnums, ka varējām pat tik īsu laiku uztaisīt izstādi. Bet nu, tik cītīgi, es jau nedomāju arī par izstādi, cītīgi tik darbu skolā strādāts. Vēlāk, kad nezinu, vai direktora radās tāda iecera, uztaisīt izstādi. Man jau tā bija dīvaini, kad nu, tik ātrā laikā, bet man liekas, ka tomēr tas kucens nav jāslīdzina. Īkšķilas mūzikas un mākslas skolā iegūt un papildināt zināšanas iespējams ne tikai bērniem, iespēja tiek dot arī pieaugušajiem. Nu, ar pieaugušajiem ļoti interesanti, tie pieaugušie jau tikpat kā bērni. Es ja viņam neko sevišķi savādāk nestāstu. Kā ar bērniem strādā, tā arī ar pieaugušiem. Es viņam vienkārši atklāt pasaku. Un es taistos paraugus no dažādām tādām. Nu, kā pie, maziem es saku, jūs man uztaisīsiet trīs burkāniņas, un tad jums sanāks pūtniņš. Tāpat ar pieaugušiem, tad pieaugušie šokēt, kad tik vienkāršām lietām saliekot kopā sanāk kaut kas. Svētku ieskaņā baznīcā apskatām nevien mūzikas un mākslas skolas izstāde, bet notiek arī svētku koncerti. 4. adventē baznīcu piepildīja gan koklātāja ansambļa Teiksmes skaņas, gan arī mazās balerīnas Agates Zālītes priekšnesumi. Jāpiebilst, ka Agata ir mākslinieku Zobenu ģimenes lepnums. Dejojot, tas ir, var teikt, tā liels adrenalīns. Jāatceras par iztieptām kājām, lai korpus būtu savāks un lai griežoties, protams, nenokrist no fontes. Vai pašai patīk? Ja man nepatīk, tas ne šeit nestāvētu. Tas ir ļoti skaisti, man pašai ļoti patīk. Vai turpmāko dzīvi saisti ar bāti? Nu, protams, ļoti gribētu dejot operā, dejot Gulbju ezerā un visos pārējos baletos. Tas būtu ļoti. Šī tradīcija aizsākt pirms 4 gadiem, kad mākslinieku Zobenu ģimene veidojasi kopīgo izstādi. Agata pieaicināt, lai parādītu, ka ģimenei pazīstam arī dejas māksla, stāsta Agates vectēvs Aleksandrs Zobens. Man pat grūti runāt, ziniet, man burtiski viss iekšā vārās, un es esmu ļoti pacilvēts, ka tomēr ģimenei ir izveidojusies tāda māksla, ko nu, tas ir kaut kāds dieva talants. Zane Dāle, Artis Supe, Ogres televīzija.